Vēstures liecības un taka, kas vijās no 1. Līdz 4. Stāvam, Liepājas ielas kāpņu telpā atklāja interesantas lietas par cilvēkiem, kas dzīvojuši Kuldīgā. Pilsētas svētku laikā tika atklāta ekspozīcija ebreju Herzbergu ģimenes nams vēstures līkločos, stāstot par cilvēkiem, kas cēluši šo namu, šeit dzīvojuši un manot, kā vēsture virzījusies līdz mūsdienām. Tas viss apkopots pārskatāmā līknē, ko izveidojusi dizainere Aiga Vaitkus kopā ar savu vīru mākslinieku Robertu Vaitkus. Atraudoties šajā mājā, nevar ignorēt vēsturi, un patiesībā katrs stūrīts runā par to, ka šeit ir notikušas lielas lietas. Un tas mūs drosināja meklēt vēsturē pirmsākumus. Mēs atradām ļoti daudz interesantus avotus, par ko vienkārši nevaram klusēt. Un mēs gribam, lai arī citi redz un uzzin, kādas personības ir dzīvojušas šajā pilsētā un kādu mantojumu viņi ir atstājuši mums. Tiešām bija sirdī tāda vēlme, kad pēc iespējas ar lielāku tādu cieņu un pietātu izturēties pilnībā pret visu, ko mēs tā kā ieraugam, atrodam. Un mēģināt tā kā restaurēt tā, kā tiešām ir bijis. Ģimene, kurai šī nama daļa pieder, arī iesaistījās, lai papildinātu ekspozīciju ar savām fotogrāfijām un dalījās stāstos, lai vēsturisko mantojumu varētu atspoguļot no mājas dibināšanas posmam līdz šodienai. Materiāli ekspozīcijas izveidošanai tika nogādāti ar Hedas Auziņas palīdzību. Svarīgi, tas ir ļoti nepieciešams, jo, kā mēs zinām pašlaik pasaulē, Mīts, varētu teikt, ka tāds holokausts vispār nav bijis. Ļoti maz ir tādi cilvēki, kas to zina, kā ir bijis Kuldīgā pirms kara, kas šeit ir dzīvojis un kas ir noticis ar cilvēkiem, kādā veidā viņi tika iznīcināti. Ekspozīcijas veidotāja Roberta Vaitkus darbs pie vēstures liecību izlikšanas kāpņu telpā aizņēmis pusotru nedēļu, bet materiāli un informācija apkopot 5 gadu laikā. Viņi ir svarīgi tieši mums, kā pilsētai. Tas ir tas mantojums, kas mums ir. Un cik svarīgi viņu vienkārši saglabāt. Un es domāju, ka tas būs arī tāds iedvesmas avots kādām citām pilsētām, iespējams ieraudzīt arī tur kādas svarīgas vai strateģiski svarīgas vietas, ko patiesībā būtu forši izgaismot. Katrā ebreju mājā, piekdien vakarā, tad, kad noriet saulīt, mājas saimniec, sieva, iededzin to svētis, ienesot to svētību savā mājā. Par godu mājas iedzīvotājiem, kas dzīvojuši ēkā, noskaņas radīšanu un ieskandināšanu iekšpagalmā uzticēja ebreju mūzikas ansamblim Šamašim, lai daļa no vēstures tiktu ienesta šodienā. Ekspozīcija par mājas vēsturi ir apskatāma arī šobrīd. Ekspozīcijas idejas koncepta un izstrādes autors ir Sijā Royalki. Ekspozīcija tapusi ar Kuldīgas novada pašvaldības atbalstu. Savu pagalmu apmeklētājiem atvēra arī Kaļķu ielas iedzīvotāji. Tas uz 3 dienām pārtapa par Baltās mājas dārzu un te varēja piedalīties dažādās radošajās darbnīcās. Viena no tām bija atstāj savu nospiedumu. Esam darbiņus. Blokprinta tehnikā tas nozīmē, ka ir izgatavoti zīmogi no tāda īpaša gumija materiāla un spiežam gan uz auduma, gan uz papīra, veidojam visādas rakstas. Tā mēs mērķējam, ka attīstīsim šo vietu. Cilvēki bija laikam nocietušies pēc tādas mierīgas atmosfēras svētkos. Nams vēsturiski piederējis Leo māja ģimenei un arī šobrīd ir ģimenes īpašumā. Padomju gados tur atradusies tuberkulozes slimnīca, tad bijuši pamestības gadi, bet šobrīd daļā no telpām ir mākslinieku darbnīcas. Baltās mājas dārzā ābeļu pēnā bija izveidota mierīgās atpūdas zona ar šūpuļtīkliem, pingpongu un dizainere Dāvija Līcīša gaismas objektiem. Pagalmā notika mākslinieces Ilzes Vanagas akvareļu mandalu darbnīca. Vakar gaisotni iedzīvināja kuldīdzniece Māja Līcīda jeb Mionija ar solo koncertu un Valda Līcīša vinila plašu vakaršu džeza ritmos un diapozitīvu projekcijās. Mākslinieks Dāvis Līcītis kopā ar sievu Annu Klīveri ir Baltās mājas iedzīvotāji. Viņi stāsta par ideju, kā viss radies. Mēs skatījāmies pa logu un redzējām tādu ar garu acīm milzīgu potenciālu šim dārzem. Un būtībā tā aino, ko mēs pa logu redzējām, arī uzvedināja mūs uz ideju, ka te vajadzētu veikt kaut kādu tādu sabiedrisku notikumu uztaisīt. Mani personīgi ļoti iedvesmoja tas stāsts par šīs mājas vēsturi un par to, kad
kā te ir dzīvojusi ebreju māja ģimene. Tā ģimene četriem bērniem, kulturāli, ja tā var izteikties, bērni spēlē klavierus un ir ļoti izglītoti. Un man bija tāda sajūta, ka mēs vēlamies turpināt tieši šo atmosfēru. Šī ideja ir, manuprāt, pilsētas svētkos jaunums, un pamatdoma ir tāda, ka to pilsētas svētku noskaņu un programmu veido paši tās iedzīvotāji. Stāstot par to, kas ir kuldīdznieki un kā viņi dzīvo un kas viņus interesē un kādi ir viņu talanti. Kā cilvēki iepazīsta kuldīgas aizkulises un tās iedzīvotājs, un tādā veidā viņi var tā kā, nu, sajust to pilsētas īsto garšu. Pilsētas svētkos atdzīvojās arī Kuldīgas novada sporta skolas iekšpagalms, kur notika atraktīvā performance "Viņš ir mans kaimiņš". Anna Bilbāne, Ieva Benefelde, Matīs Leja, Alans Peršavics, Skrundas televīzija.